Re, viss ēters ir te! Nu ko, bet tagad mazliet no Rīgas ārpus pārcelsimies uz Lodes tristūru. Tas ir Cēsīs. Turpat labi norisinās zemessardzes pamatapmācības. Tajās piedalās ap 60 zemessardzes pirmās Rīgas brigādes 13. Kājnieku bataljona zemessardze. Lielai daļai par motivāciju iestāties dienestā kļuva Ukrainā notiekošais karš. Viņiem šīs mācības ir pirmā saskāre ar tehniskiem un praktiskiem pienākumiem kara laukā. Vairāk pastāstīs mūsu kolēģe Ieva Strazdiņa. Cēsu pusē lauki un meži šajā pelēcīgajā un lietainajā dienā ir dzīvības pilni. Te aktīvi rosās ap 60 jauno zemessargu, kas apgūst dienestā nepieciešamās pamatprasmes. Jānis zemessardzē pieteicās februāra beigās, tad, kad Ukrainā sākās karš. Es esmu mednieks, arī man mājās ir ieroģi, bet es sapratu to, ka fiziski, ja kaut kāds tiešām militārs konflikts gadījumā, es nemaz nezinu, ko ar viņiem darīt tādā kaujas izpratnē, lai gan šauju labi. Pārlādēt proti, iztīrīt arī, bet es sapratu, ka pa maz informācijas ir, lai palīdzētu sev, savai ģimenei un, protams, arī valstī. Iestāties zemesardzēs patiesībā domāju par to iespēju jau pēdējos kāds gadus, divus vai trīs, bet nu, tagad tie pēdējie notikumi februārī, kas notika ar Ukrainu, tie noņēma visas pēdējās šaubas. Līdzīga motivācija bija arī baibai, kuras ikdienas profesija ir saistīta ar jurisprudenci. Ikdienā smagākā lieta, ko es cilēju, pildspalva. Tā kā, protams, nu, šis ir arī izaicinājums fiziski un garīgi, bet teikšu tev ļoti patīk pagaidām. Man ir diezgan daudz arī draugi, kas diena, tā kā es ļoti labi zināju, ar ko nāksies arī saskarties, un tā kā ļoti labi zināju, ko es parakstos. Pamata apmācībās zemesargi iegūst ieskatu teju visos pienākumos un izaicinājumos, ar kuriem viņiem iespējams nāksies saskarties militāra konflikta gadījumā. Taču pēc mācībām viņiem jau būs iespēja savu karjeru turpināt sev piemērotākajā pozīcijā. Vieni varbūt kājnieki, citi vairāk nodarbosies ar apgādi un treši ar sakariem. Jebkurš amats armijā un jebkurš cilvēks ir svarīgs. Ja? Bet šajā nometnē mēs tiešām ejam uz to maksimumu, lai pats cilvēks arī saprot, kam viņš ir vispiemērotākais. Šī gada marta sākumā, nepilnas nedēļas laikā, zemesardzē pieteicās vairāki simti cilvēku. Interese gan šobrīd sarūk, taču seržants ikdienā to nejūt, jo projām ir daudz apmācāmo. Stājoties zemesardzē, viņš gan mudina rūpīgi izsvērt, vai cilvēkam ir gana liela un spēcīga apņēmība tajā dienēt. Tās romantiskās sajūtas, ko varbūt rekrutēšanas video bieži vien viņi ir līdz šim redzējuši, par labi jautri pavadītu laiku draugiem un tā tālāk, tas, protams, ir taisnība, ja, bet to pavada arī garas dienas tas stundas, fizisks nogurums, emocionāla slodze. Un tā saucamās dienas tā grūtības. Ja cilvēks to uztver, ka tas viņam būs kārtais hobijs, kā kora dziedāšana, deju kolektīvs, tā gluži nav. Ja. Jo dienas zemesardze tas ir zvērsts. Ar zvērsts došanu tu līdz samai nāves stundai apsolies aizsargāt šo valsti, kad viņai būs tāda nepieciešamība. Ieva Strazdiņa, Uvis Burjānis, Latvijas televīzija.